Re! Viss ēters ir te! Ņemot vērā arvien pieaugošo COVID-19 izplatību, daudzviet pasaulē sabiedriskās kārtības nodrošināšanā iesaistās armija. Kāda ir Latvijas armijas gatavība līdzdarboties, ja būtu šāda vajadzība? To jau to daļu mēs jautāsim aizsardzības ministram Artim Pabrikam. Ar viņu šobrīd esam sazinājušies. Labrīt, Pabrik kungs! Labrīt! Labrīt no aizsardzības ministrijas. Jā, labrīt. Ar COVID-19 saslimušo skaits pieaug arī Latvijā. Šobrīd šis skaitlis sasniedz 221. Vakar tika ziņots, ka viens no Latvijā dienošajiem NATO valstu karavīriem saslims ar jauno koronavīrusu COVID-19. Kāda ir jūsu rīcībā esošā informācija par šo gadījumu? Tātad šis karavīrs pirmām kārtām nav no šīs forward presence grupas, kas nozīmē ādražos. Viņš ir bijis dislocēts citur. Un mēs esam visu šīs telpas izolējuši, mēs esam viņas dezinficējuši un, protams, mēs ceram, ka šī, teiksim, infekcija no viņa tālāk neizplatīsies. Mums ir aizdomas par vēl vienu viņa kolēģi patiesībā. Līdz ar to mēs pieļaujam, ka varētu būt divi inficēti, nevis viens. Un šis pirmais inficētais ir šo vīrusu atvedis no ārzemju komandējuma. Bet viņi neatrodas tātad mūsu karabāzē un līdz ar to karabāze mums nav apdraudēta. Vai varat atklāt, no kuras valsts ir šie karavīri? Viens, par kuru ir skaidrs, ka viņš ir inficēts, un otrs, par kuru ir aizdomas? Viņi abi ir no vienas un tās pašas valsts, bet mēs nospriedām, ka mēs nevienu no valstīm šajā mirklī neizdalīsim. Tas ir vienkārši viens no sabiedrotajiem. Un vai ar Latvijas Nacionālo bruņoto spēku karavīriem sasirgušais un iespējams sasirgušais NATO karavīrs ir bijis kontaktā? Nav bijis kontaktā, bet visas kontaktpersonas, protams, ir izolētas. Kas attiecās uz Latvijas armiju, tad mums ir viens slimais, bet viņš, teiksim tā, nav aktīvajā dienestā, viņš ir bērnu kopšanas atvaļinājumā, līdz ar to, pēc būtības neskaitās pašlaik aktīvs. Tātad vienkārši mūsu karavīrs. Jā, Lietuvā ar vīrusu inficēto NATO bataljonu karavīru skaits šobrīd jau ir sasniedzis 20. Vai jūs ikdienā ar saviem Baltijas kolēģiem pārunājat šīs aktualitātes, un ja jā, par ko tā saruna ir, un kāds tas virziens? Nu, mēs sekojam aktualitātēm ikdienā visās kaimiņu valstīs, un ne tikai kaimiņu valstīs, un man ir vēlreiz jāapliecina, ka Latvijas armija ir 24/7 katru stundu gatava sniegt nepieciešamo palīdzību gan veselības dienestiem, gan iekšlietu ministrijai. Labums ir tas varbūt Latvijā, ka mums tomēr šis vīrus vēl nav tik tālu izplatījies, lai būtu nepieciešami ļoti aktīvi armijas iesaisti, bet, ja vajadzēs, mēs būsim gatavi. Un šai mirklī mēs esam nolēmuši pēc lūguma, protams, sniegt palīdzību mūsu robežsardzei. Austrumu robežā mēs apmēram 40 cilvēkus nosūtīsim papildus, kas palīdzēs robežsargiem tādējādi viņus atbrīvojot citām vajadzībām. Ja nepieciešams, mēs iesaistīsimies arī citā veidā. Mēs esam snieguši palīdzību arī gan vienai no Rīgas slimnīcām ar sejas maskām, gan arī Air Balticam vakar piegādājām sejas maskas, jo mans personīgais viedoklis arī ir, ka lidojot no tādām inficētām valstīm kā Spānija vai Lielbritānija, visiem šiem repatriantiem būtu jau šīs maskas jāizdala lidmašīnā. Sakiet, lūdzu, cik šobrīd Latvijas armijas karavīru atrodas ārvalstīs? Mums ārvalstīs atrodas zem 100. Precīzi cipars reiz no galvas nenosaukšu, bet, protams, tajās misijās, kur viņi ir Afganistānā, Irākā, arī atsevišķās starptautiskajās misijās, viņi atrodas šeit uz vietas, ievēro vietējos pasākumus. Tā kā dienas, protams, notiek, un mums ir jāatcerās, ka tāpatās kā bez šī te COVID-19 nav atceltas citas slimības, tā arī nav atcelt cita apdraudējuma. Mēs šeit varam runāt gan par komunikācijas apdraudējumiem, gan par kiberdraudiem, gan arī par klasiskajiem, un Latvijas armijai, tāpat kā citām armijām, ir kaujas gatavība. Jā, sarunas sākumā jau minējām, ka diezgan daudz vietu jau pasaulē armija tiek iesaistīta, armija ir ielās, lai nodrošinātu sabiedrisko kārtību, arī kontrolēt to, tātad šos te ierobežojumus, lai cilvēki ievērotu, lai neietu ārā ielās. Sakiet, lūdzu, vai šobrīd ir kādi scenāriji pārunāt arī par to, ka Latvijas armija varētu jau vairāk iesaistīties sabiedriskās kārtības nodrošināšanā? Jā, mēs sekojam norādījumiem līdzi gan no veselības ministrijas, gan no krīzes vadības centra, un mēs, protams, arī gatavojamies dažādiem, varbūt tādiem grūtākiem scenārijiem, arī tad, ja slimo skaits Latvijā strauji pieaugtu. Mums ir bijušas viens no mācībām, kuras es izsludināju pagājušajā nedēļā tieši par to, ka mēs varam uzsliet un izveidot šos te kara hospitāļus vai teltis.
kuros mēs varētu arī palīdzēt šos slimos cilvēkus izvietot. Tā kā mēs cenšamies, teiksim tā, tieši vīrusa apstākļos piemērot arī mūsu militārās mācības šai situācijai, lai tad, kad un ja tāda prasība būs, mēs spētu sniegt šo palīdzību. Bet pašlaik, kā jau es teicu, Latvijas gadījums nav pagaidām tas smagākais, un mums armijas iesaiste nav nepieciešama tādos izmēros, kā tas ir varbūt tās Itālijā. Mēs gaidām situāciju, mēs ceram, ka mēs līdz tam nenonāksim. Jā, jūs minējāt par konsultēšanos ar veselības ministru, bet vai jau veselības ministrija, bet vai jau valdības līmenī par šo arī tiek runāts? Nu, mums notiek valdības sēdes divreiz nedēļā, un mēs, teiksim, vadamies tieši pēc šīm te prasībām, kas nāk no veselības ministrijas, krīzes centra, iekšlietu ministrijas, un pašlaik nekas vairāk bez tā, ko Latvijas bruņoties spēki, nacionālajie bruņoties spēki ir devuši, pašlaik mums netiek prasīts. Bet, kā es teicu, mēs esam gatavībā. Būtiska armijas sastāvdaļa ir arī zemessardze, vai zemessardze ir izsludināta paaugstināta gatavība? Zemessardze ir Nacionāla bruņoto spēku sastāvdaļa, tas attiecas uz visiem, gan mācību ziņā, gan teiksim, gatavības ziņā. Mums par zemessargiem, protams, ir jāatcerās, ka zemessargi ir brīvprātīgi. Tas nozīmē, ka šie cilvēki nu, ikdienā vēl tie, kuri nav zaudējuši darbu vai kuriem uzņēmumi nav slēgti, viņi turpin strādāt. Un mums arī ir jāņem vērā viņus iesaistot, ka viņi varētu arī tad līdz ar to neiet uz darbu, bet zemessargi, protams, ir ļoti patriotiski cilvēki, tā kā viņi ir gatavi. Un vēl es gribētu teikt, ka mums pašlaik arī turpinās, un mums turpināsies arī rekrutēšanas laiks, jo mēs uzskatām, ka un mēs zinām, ka tie cilvēki, kas arī paliek bez darba, vai varbūt arī tie, kas atgriežās un ir izgājuši šo te karantīnu, viņi ir labprāt aicināti arī stāties Nacionālajos bruņotajos spēkos. Dzīve turpinās. Jā, un vēl par kādu citu jautājumu. Šajās dienās Ādašu poligonā norisināsies militārās mācības Airons per 2020. Kādi piesardzības pasākumi vīrusa dēļ tajās tiek ievērot un kas apkārtnes iedzīvotājiem būtu jāzina par šīm mācībām? No apkārtnes iedzīvotāji es pieļauju, ka pie tā ir pieraduši, jo Ādašos mācības notiek patstāvīgi. Bet, kas attiecās uz mācībām vīrusa laikā, mēs, protams, ievērojam visus maksimālos distancēšanas pasākumus. Mūsu bruņoties spēki ir nodrošināti ar dezinfekcijas materiāliem. Ādažu ēdnīcā šeit ir, teiksim tā, vairs neviens blakus viens otram nesēž, tātad mēs esam sēdinājuši mūsu karavīrus. Mēs darām visu maksimāli, lai saglabātu mūsu karavīru veselību, tāpat tās kā visi iedzīvotāju veselību, un lai viņi spētu sniegt palīdzību savām ģimenēm, sabiedrībai un, protams, arī spētu aizsargāt valsti, ja šo krīzi kāds mēģinātu izmantot arī nelietīgiem mērķiem. Un, jā, man vēl viens ļoti būtisks jautājums starp citu, vai sabiedroto karavīri, vai viņi šobrīd uzturas bāzēs, vai viņi var tā brīvi staigāt apkārt? Sabiedroto karavīri nestaigā brīvi pa valsts apkārt, viņi uzturas Ādažu bāzē, un viņiem, teiksim, tā ir kazarmu režīms. Kaut kādā mērā mums ir arī jādomā, kā viņus nodarbināt, lai viņi pārāk neatslāptu. Ko jūs, kā jūs nodarbināt, viņus ir kādas papildi jaunas aktivitātes izdomātas? Jo, mēģinam likt viņiem sportot vairāk un, teiksim, arī šīs te mācības, tā kā, lai galīgi neatslābinās Latvijā. Sporta normatīvu griezti tiek palielināti. Nē, nu, lielākus neliksim pagaidu. Jā. Labi, paldies jums šorīt par sarunu, izturību, veselību. Jums, vēl, paldies jums un visiem karavīriem. Strādā. Jā, paldies šorīt par sarunu, sakām aizsardzības ministram Artim Pabrikam.